Stirna buks pēc nedēļas. Jāsāk trenēties. Jāsāk trenēties, lai varētu tur noskat to stirnu buku. Pirmais treniņš, tātad nedēļu pirms stirnu buka. Garmins saks. Jo, redziet, man viņa nemaz nav. Jūs zināt, kāpēc viņa nav? Man ir kur telefons. Edmunds. Tas ir Edmunds, jā. Vecākot, līgatnē Siguldā gāžam uz Siguldu. Mātiņš, gatavs, viss uzlīdz, viss, čo, go. Aiziet, starts. Starts ir, telefons ieslēgs, viss notiek. Pirmie tādi lēnie. Pirmais skrējiens, starp citu, man jau kopš, nezinu, 3 mēnešiem. Kanārija, es atvainoju. Neko nezinu, skrēja viss normāli. Piesiet dzirtenis, aizmirsuši. It's beverage finisher! Yeah! Trans Gran Canaria! Un zvejnieku pārtiņš. Izrādās, ka zvejnieku pārtiņš vairs nav zvejnieku pārtiņš. Viņš ir maratona pārtiņš, teie mārķis. Stirnu buks. Kā tu jūties pēc ilgas neskriešanas? Normāli. Ai, jo tā, skrienam. Un skat, ko atrodam, nesam uz ceļu. Ārā. Kāds vietējais krimiķis. Gauja. Straumīti ir. Edmunds saka, 4 km noskaidz līdz šajienai. Maza. Desmit kilometri. Nu, ir okei, var skriet. Aitas. Tātad, ir 20 km noskrieti, nu, ir sajūta grūta. 21, dzirdēju, pusmaratons ir noskriet. Bet, ko gribētu teikt? Smagums kājiņās ir. Par kāpnītēm jāuzmanās. Var arī uz acīm norauties sāpīgi. Finiša taisnē. 300 metri. Šito pīpi pieliksim klāt, ko viņš teica. Mārtiņš ir offline. Nekās. Rīt jau būs labāk. Nu, ko mans resurs ir izsmelts. 23 km 500 metri būs. Un pēdējais kalns tas ir baigi smagas kājas. Jāsaka godīgi. Jā, tā arī ir. Apkāpjas visi tur, gaida, es lēnām kāpju, un tas ir finiš. Visi. Nē. Tā ir
Mirusi. Nav forši cūka, tā ir kainara. Mirusi cūka. Dod arī šupu saldumu.